Labdien! Šim video intro īsti nav, jo es negribēju filmēt apkārtni. Tas tepat pie mājām Rīgā man ir. Tur visi brauc garām un jā, to vietu 1 un 2 atpazīt, es domāju. Tā kā, jo nekas nopietnāks man nav ko publicēt, jo tehnikas video vēl ir, es nezinu, es domāju, uz vasaras beigām viņi būs, varbūt vasarā, nezinu. Un vairāk arī man nav baigi sanācis, jo man te arī šis jādara ir kā jau pavasarī, kā jau daudziem pavasarī. Jā, tā kā tā, bet es ceru nākamnedēļ, vai aiznākam nedēļ būs jau kaut kas bišķiņ jaudīgāks. Davai, skatās! Es nerādīšu vispār vietu, kur mēs esam. Mēs esam ļoti zināmā vietā, bet neviens nav iedomājies te parakt. Šī tāds iznāca. Stāvoklis labs. Monēta gan varēja būt foršāka. Jā, bet šeit stāvoklis tas, ka diezgan labs būs. Tā māja tieši bija. Valsēta arī. Es laikam no mājas, kad tas numurs ir. Pirmās 5 minūtes produktīvs. 91. Vai būs monētnieks? Ir ārā. Tā ir. Jā. Tāpat vienkapēji. Tā, kaut kāda monēta bija. Nē, poga. Vēls arī carana. Izstās lielāka nekā man bija. Vēl laikam nav kāpostas kaut kāds, bet piesas diezgan. Varbūt kā kāpostas sapaudzes. Gan jā. Jā. Vēl iekšā. Tā te mums ir, kas lauka atrat. Kas te pa pudelīt būs. O, vesela. Etiķeti pat bišķi redzam. Cer laika. Tā. Pat es izlikšu tā podiņu ārā. Tomēr nav vesels. Kas tur pa labumiem iekšā? O. Tāds meģi cinks. Puts. Dārgumi. Dārgumi. Nav nekā vairāk. Monēta nav. Nākamais. O. Kas tā tāda? Tā kaut kāda nav. Tas nav rogačs? Tas ir rogačs. Bet tāds, jā, sagurs. Bet man pirmais rogačs. Zvaniņš. Džing, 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 džing. Blakus zvaniņam. Es domāju, kugals moška, bet nā, tā ir lielgabala lode. Žirs, vai. Tā, kaut kas spīdīgs ir. Vai, ka tā ir? Bet tas nav. Es jau jūtu, ka tas nav. Tā ir ručka no loga, laikam. No Alis ir zilā krāsā ķivere. O. Es esmu no sastūķēts, tā kā man. Šeit, ka nē? O, jā. Šis labs. Kas tā ķivera, man liekas, motociklisti.
Nē, man likās, tas ir mīkstinājums. Nu, būs kaut kas. Nav. Sēja podziņa. Jāpastrīt, jā. Parastā vai? Es neredzu. Nevar saprast. Kas tu notiek? Mēnestiņš kaut kāds laikam nav skar daļa. Vai arī nezinu, piespraudēja kaut kādu. Vismaz ar akmeņiem es vakar atradu tur, kad sūt bez akmeņiem. Kaut kāds interesants vērķis. Kas tas ir? Kaut kādu piespraudu laikam atkal. Nu, labi. Tā, nu viens no laikam pēdējiem interesantajiem atradumiem. Tāda atslēga. Tas laikam labākais šodien. Nākamais. Lielgabala lodi. Visu dienu tas staigāja. Nekā nav. Tā uz vakar kaut kas saka nākt. Tā tas viss izskatās kopā. Nu, tas nav viss, tur vēl visādi sūdi bija. Šitas ir tas, ko mēs paņēmām. Tā, mēs tur bijām kopā kaut kādas, sanāk, 3 reizes, no kurām es pat sākumā nefilmēju. Tāpēc te atradumi krietni vairāk. Un tagad sāk kaut kas saprat, ka tur varētu kaut kas sanākt, tad sāk filmēt. Bet, nu, pa lielu labākie atradumi laikam ir jau tad, kad mēs filmējām. Tā, nu labi, nu sāksim ar manējiem. Nu sāksim ar Lielgabala lodēm. Mans pieņēmums ir... Nu, šitā varētu būt ar Napoleona laika. Nu, kaut gan viņas abas var būt Napoleona, bet es domāju, ka drīzāk tas ir Ziemeļu karš, jo tur salīdzinoši netālu bija kauja. Spilves kauja bija salīdzinoši netālu. Varbūt ir atlidojis uz šejieni. Bet, nu, tur jau tas karaspēks jau nebija tikai tajā kauja vietās, viņš jau tur visur bija. Rīgā jau tur ap Daugavu, tur viņi jau tur maucēs, pat nezinu. Visu laiku gan jau mauc pa kaut ko tiem bumbām, bet, nu, šitā ir tā interesanti tas, ka viņi ir ieplīsus, nu, viņi ritīgi smagi ir. Viņai tāda plājas ir, kaut kur laika normāli trāpījis ir. Tas Lielgabals kārtīgi iedēs. Tas nespēt tāds tā kā caurumiņš. Es tā nespēt, kas tas tāds ir. Tā kā varbūt rūsa, tur tā plājas turpinās, varbūt vienkārši te jau tā aizaudzes ciet ir. Vot, nu jā. Un kas tur, jā, nu pudelītes salis, man teica, ka mums vajag. Bet man jau liekas, ka mums nevajag viņas. Tā viņas, jā, nu šitā vēl tāda, jā, ar to pilināmo. Šitā laikam ir tinta. Tintas pudelīte. Nu, nav tur nekāda uzraksta. Šitā ir tāda. Nu, to lielo es nepaņēmu, to taču nevajag. Tā tur palika. Tad, jā, nu, šī tāds mums ir draugs. Tas ir tāds zināms jau brands. Tas ir no šitās te petrolējas lampas. Kruķilka tā kā vairāk mazāk. Tad šitas, man liekas, arī no tās pašas petrolējas lampas ir arī kaut kāda arī kruķilka. Vai vāciņš varbūt kaut kāds, ne, kruķilka laikam. Tad, nu, jā, nu kas te ir? Nu, nekas dišs te nav. Fēniņi, tās 2 kapeikas, nu šitās normāls saglabājusies ir 1910. laikam. O tā. Šitā vēl tāda blombīta interesanta. Te ir Roberts Loders. Es atradu, viņš ir 1886. laikam gadā uzcēlis māju Rīgā. Bet tā nav tur, kur mēs rakām. Viņa ir citur. Kaut ko viņš laikam ir ražojis. Viņš ir bijis māja ražotājs. No otrā pusē krieviski tas pats. Bet es tādu neiztulkoju, kas tur, nu, it kā izlasīju, bet, nu, es tā nezinu, tas tāda vārda neeksistē. Varbūt pielikšu te, kas tur rakstīts ir.
Tad, jā, nu, kas tam mums kaut kāds šāds sūdiņi nav, nekas jau vairāk te tāds. Ot, ko es teicu pirmajā reizē, ko mēs bijām šitādi atradām. To žetonu parādīšu tuvāk, tad viņš tāds interesants. Šitas ir Aleksandrs I, Krievijas cars, ko rakstīts Aleksandr, kaut kāds kaizer, 5. kaizers, nu, valdnieks, Ruslanda. Tas ir tas Aleksandrs te virsū. Otrā puse, nu, te ir tāds sūdīgāk bišķiņ redzams, es te parādīšu. Vot. Šitādam te ir jābūt. Vot, te ir rakstīts tas ģenerālis Bārklais, de Tolly. Tas ir šitam te nesen pieminekli demontē katedrāles laukumā. Un apakšā ir Leton. Es pieļauju, ka tas ir ražots Latvijā. Es nezinu, tas ir it kā ieton, varbūt žetons domāts. Es nezinu. It kā te raksta kaut kāds bug ir, bet kur tas te bug ir, es nezinu. Jo bug man šitas ChatGPT teica, ka tas kaut kur Ukrainā ir, bet es nezinu. Nu moška šita, L burts. Nu tas kaut kur par ražošanu, tas ir. Es nezinu. Kā es varu zināt, ja es nezinu? Krači, jā, tas ir Aleksandrs, un tas ir de Tolly. Vēl bija tāda monētiņa. Tā jau tāda zināmāk ir 1/4 kapeka. Ja viņas ir labā stāvoklī, kādā nav šī, viņas pat ir vērtīgas. Viņas tur kaut kāds 20-30 eiro maksā. Nedirši, jā. Var iet katalogā pastīties tieši kaut šito gadu. 1/4. Ja viņas jau diezgan grūti atrast ir, viņas tāds maziņas. Nu, protams, viens no grandiozākajiem ir šis, jā. Atslēga no Rīgas. Tā, nu labi, Alisē, kas tam mūsu labs ir. Nu, tā grūti jau kaut ko tā vajag ilgi ievilksies. Nu jā, te pogas. Šitā tāda interesanta, bet tā laikam nav armijas. Tā kaut kāds smukpogi. Šitā normālā stāvoklī ir uz ēnkuriem. Tas īsumā ir diezgan rets pasākums. Tas kaut kāds jūrnieks cer. Tā otra kaut kāda, tā laikam parastā. Jā, tā ir parastā. Te viņam nekas, nu, tas zīzlis ir rokā. Bet šitā ir labi, jā. Protams, tieši tā. Nav. Šitā kaut kāda poga lielā ir. Tas ir atsveriņš no svariem. Tur kaut kur jābūt marķējumiem. Šeit. Nu, vismaz parasti ir. Vai arī šeit varbūt bija. Neatceros, kaut kur viņam ir marķējumi. Šitas ir no vācu sakabs. Pirmā pasaules kara. Gan jau arī otrajā lietoja. Tas ir, jā. Kas tam ir? Kaut kādas problēmas ir. Kaut kur riņķī. Tā, nu labi. Turpinam. Tad, jā, te ir smukumiņi. Rīgas santīmi. Ulmaņa laika. Tas mēnestiņš ir. Jā, nu šo mēs nedaudz patīrījām. Pēc labākās prakses. Kārtīgi drāši pirsti notīrīja. Bet nu viņai viss jau tāpat bija. Nē, nu gan jau ka varēja restaurēt, bet mēs izlēmām viņus sačakarēt. Tā, lai viņi forši iztītos. Tā, nu, tas ir suņa žetons kaut kāds. Kas, nu jā, tas kāposts, ko es tur biju piefilmējis. Nu, tāds arī galīgi salips ciet. Bet nu stāvoklis nav pārāk spīdošs. Tev bija feniņš. Pirmā pasaules kara. Nu, ot, kaut kāds padomens. Tur. Nā, te bija vēl tāda blombīta interesanta Rīgu. Virsā. Kaut kāds, jā. Jā. Nu, tas laikam kaut kāds apdrošināšanas numurs varētu būt mājas. Kaut kas tāds, viņi tur agrāk lika apdrošināšanu. Tur otrā pusē nekā nav. Tev alis bija karots apratis. Neviena no sudraba. Tas viens karots ir māja. Māja iegravēta. Šitā ir parastā. Tā nav, man liekas, dīvaini, ka nav neviens martījums, bet tā ir cara laika karota. Viņai tāds dizains ir, tas ir tāds tipisks cara laika. Nu, ot jā, tad ir vēl man šīs, protams. Es gribēju viņu aizvest Rasta dvāram, lai viņš man viņu uztaisa. Bet viņš kaut ko nevar šonadēļ. Es gribēju pielikt klāt vēl kaut kādas dubļas, kā viņš viņu mēģinās restaurēt. Nu, viņš teica, ka var mēģināt, jā. Tos te var salodēt ciet. Šitos. Jo it kā viņai nav daudz zudumu. Viņai tas viss, tas metāls ir. Nu, ne viss, tad viņš trūkst šitajā daļā.
Bet var pielikt klāt kaut ko. Nu, vai vienkārši atstāt, nezinu. Bet te augšā varētu būt diezgan smuki salikties kopā viss. Ja viņas saplīsus, viņa uz lauka laikam bijusi, un kad traktors braucis pāri, es tā arī nezinu īsti, no kura perioda tas tā ķiveri ir. Nu, M18, 1918. gada modelis. Viņas arī bija otrā pasaules karā sākumā lietoja. Var, protams, mēģināt patīrīt, mums kaut kāda krāsa kaut kur parādās, tā jau būs saprotams. Jo te viņām dekalīs otrā pasaules karā nāca pielikšu klāt, kaut kā tā izstījās. Un pirmā karā, nu tas pat ne pirmā, tas jau pēc kara, viņi ir pēc pirmā pasaules kara ražot ir. Pirmā karā viņi tādās krāsās bija. Bet nu šitas, protams, ir ļoti labs atradums. Neņemot vērā, ka tik sliktā stāvoklī, bet nu es noteikti viņu mēģināšu pacelt. Nu, ne es, bet cilvēks, kas ar to nodarbojās, nes kaut ko etiķos liek. Šito vajag tādu, kā saka, profesionālāku pieskārienu, tad nevar tāds, kā es viņu pacelt. Vot tā. Nu, labi, tad, nu, cerams, tiksimies kādā jaudīgākā sērijā. Davai, nenoliekiet karotu. Čau!